Vakar vakarā tautas sporta programmas nāca un sporto ietvaros sadarbībā ar Ventspils maratona klubu. Olimpiskā centra Ventspils stadionā notika Ventspils piedzīvojuma parka maratona iesildīšanās stafeta. Turklāt arī kopējā distance bija gluži kā pilns maratons, proti 42 km un 195 metri. Stafetes laikā dalībnieki kopumā pa posmiem veica 105 apļu skrējienu pa stadionu, katram dalībniekam skrienot vienu vai vairākas apļus ar stafetes kociņu rokā. Pirmo posmu simboliski veica mūsu olimpietis soļotais Arnis Rumbenīgs, kurš augustā startais olimpiskajās spēlēs Rio. Viņš stafetes kociņu nodeva sporta pārvaldes vadītājai Dainai Paipalei. Visa maratona distance tika veikta 3 stundu un 2 minūšu laikā. Skrējēja vidū bija gan olimpieši un citi sportisti, gan aktīvi dzīvesveidu piekritēji, sporta entuziasti, ģimenes ar bērniem, pat deju kolektīvu dalībnieces, kuras ieradās uz stafeti tieši no mēģinājuma un distance veicas tautas starpus. Ventspils piedzīvojuma parka maratons vairs nav aiz kalniem, tā rīkotājiem darba pilnas rokas. Tuvais maratons, tad ar to mēs iedzīvotam un vairāk gribu stāstīt, kad būs gan savu labums, gan savu arī trūkumu. Par trūkumu varētu runāt to, kad būs transporta ierobežojumi. Būs 19. jūnijā. Ir transporta ierobežojumi, un mēs šeit esam olimpiskajā centrā, tagad izlikuši jau oficiālo trasi. Lielākie ierobežojumi būs no 10. līdz 12. dienā. Taču neplānojiet braukt sevišķi no 9. maija rajona uz tirgu. Nu, būs grūti, kaut inženierie būs caurbraucam un tā, bet labāk šajā laikā iznāciet ārā trasē, atbalstiet ar aplausiem skrējējus, gan Ventspilnieku, kur apmēram 2000 Ventspilnieku skries. Jūs noteikti pazīsties ar kādu darbu kolēģi savējo un atbalstiet trasē un tā. Maratons startēs 19. jūnijā un tajā redzēsim arī labākos mūsu skrējējus. Protams, redzēsim trasē Ļeļinu Prokočuku, kuri gatavi labot atkal sacensību rekordu, jo pa sacensību rekordu ir no Ventspils tranzīta biznesa pārstāvjiem ir papildus prēmiņa, 700 eiro apmērā, arī puišiem jau iespējams labot. Tā kā Prokočuki piekritus jau skriet. Un, protams, lielākā intriga ir maratona distance, kā nekā pirmais maratons. Un prēmija no Ventspils pilsētas domas ir pirmo ir tas 600, 500 eiro, 400 eiro un tā tālāk. Tā kā prēmijas liels ir. Runājuši es esmu vadošajiem skrējiem Latvijas, visi tā noslēpumi, kā jau maratonists, visi noslēpumi, visi skatās, kurš pirmais pieteiksies. Tagad pagaidām pieteikušies ir labi skrējēji, bet tie paši labākie, teiksim, kas cīnīsies par lielām balvām, vēl klusē. Un skatās, vai kā ar konkurences būs un tā, līdz ar to. Pārie darbi iet ļoti labi, mēs esam nosacījuši trasi pagājušajā nedēļā. Trase ir precīzi 42 km 195 metri, ne centimetrus garāk, ne centimetrus īsāk. Tas ļoti svarīgi ir, ja tiks labots kāds Latvijas rekords, viņš tiks ieskaitīts. Ventspils būs trešā Latvijas pilsēta aiz Rīgas un Valmieras, kurā notiks maratons. Bez maratona distances tradicionālais skrējai notiks arī pusmaratona, 10,5 un 5,3 km distancēs. Dienu iepriekš būs bērnu skrējieni 300, 600 un 1000 metru distancēs. Artūrs Anča, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.